Aglonas novada domas nolikumā par attīstības Aglonas novada pašvaldībā. Ziņo Kuznecova. Kuznecova kundze. Jautājums tika skatīts finansu komitejā. Un lēmumu procesā, ka viņš atstāt apstiprināt grozījumus Aglonas novada pašvaldības nolikumā par attīstību Aglonas novada pašvaldībā. Grozījumi pieaug. Kā lūdzu varat uzdot jautājumus? Lūdzu. Man ir jautājums juristiem. Kas prasīja jums sākt strādāt pie atlīdzības nolīkuma par kaut kādas grozīšanu? Reāli, nu nevar būt tā, ka jūs pats izgudrojat to visu groziet, ja nu, tāpēc, ka jums nav ko darīt. Ja. Laikam kaut kāds deva komandu. Protams, finanšu komiteja tās frāzes, nu, laikam ignorēties, ja tā nevarša sanāk, ka Dirmisam nav ko darīt pats ja, grozījus. Nē, nu, tas nebija mans papīrs. Nu, kāds uzvārds ir? Amats vai deputāts Krīmans? Nē, tas bija būtisks rīkojums, jā, tātad, no vadības. Sakarā ar mums trīs cilvēki. Izpildirektors priekšsēdētājs vai vietnieks? Mēs tagad nevaru redzēt. Nu, mutiskais, nu kā jūs? Izpildirektors. Jā, viss paldies. Tad man nākošais jautājums, jā. Kāpēc mēs gribam izslēgt algu, nosaka līdz un izmantoja to koeficientu? Kāds ir juridiskais pamats? Iepriekšējā algu mēs koncentrējam, laikam tā no galvas neatceros, ja no centrālas statistikas datus pielietojot kādu koeficientu 3,64 un tā tālāk. A, kāpēc pašlaik vajag izmantot? Ir kaut kāds aizradījums? Nav nekāda aizradījuma, vienkārši tas ir ņemot vērā arī viedokli no finanšu nodaļas. Bija tātad izteikts 15 punkts, nu, cita redakcija, kurā arī iekļuva tas arī visus koeficientus. Tad mums pamats ir tikai lielcieparas lūgums, ja izņem koeficientus, jā? Ja? Ne tikai. Tā, vēl jautājumi? Man ir jautājums, jā. Kāpēc domes priekšsēdētāja vietniekam nosakam 85%, a ne 100, vai 95, vai 90, vai 60? Kas to noteikts? 100, protams, ka nevar būt, tāpēc, ka tas ir tāds pārsniegto arī likuma noteiktos koeficientus, tad tas arī. Nu, tā koeficienti mēs noņemam. Koeficienti noteikti likuma, 15 punkti ir noteikts, ka nosaka ar domes lēmumu nepārsniedzat likuma noteiktos koeficientus. Tas ir tie arī koeficienti. Tā, vēl jautājumi? Man ir jautājums sēdes vadītājiem. Tā kā mums finanšu komitejā bija domstarpības un apmaiņa ar asim viedokļiem, lūdzu pastāstīt pāriem deputātiem, kuri nepiedalījies, jā, tā par ko mēs tur īpaši diskutējam. Un kas pēc tās finanšu komitejas ir izdarīts vai ar izpilddirektora darbību vai priekšsēdētāju vai vietnieku, lai visu jautājumu sakārtot, ko sadzirdēja deputāti no tiem deputātiem, kuri bija neapmierināti par to atlīdzības nolikumu grozīšanu. Tā kā es neesmu finanses komitejas locekļs, es nedzirdēju šito jautājumu, nevaru pateikt. Ir audot, ieraksti, gatavoties sēdē. Nu, tad es varbūt pajautāšu to pašu, uzdošu finanšu komitejas vietnieci, jo pēc likuma notiek tā, ja priekšsēdētāja komitejas nav šeit, tad vietnieci vajag visu paziņot, jo tas mūsu nolīkums un tāds likums, jā. Kādreiz mēs sāksim varbūt ievarot savu apstiprinātu mātību. Es mīsinu, kā vai deputāti, kā neteikšu mīļa deputāti, jā, bet nu deputāti. Mēs tik pieņemam kaut kādu kārtību, nu ievērosim. Ziņotājs var pastāstīt. Ziņotājiem es neuzdevu jautājumu, es uzdevu jautājumu pēc likuma vai sēdes vadītājiem, kurš diemžēl izradas neatceras neko. Vietnikam es nevaru uzdot, tāda pati atbildība būs, tad mums ir finanšu komitejas priekšsēdētāji. Arī nav, ir vietnieks, nu ko darīt? Ievērosim likumu. Tas ir smaļi. Man sliktāt. Tāpēc, ka tieši nav problēmas. Ir varianti? Jā, lūdzu. Tieši tās.
Tad es uzdošu jautājumu, es nezinu, tad izpildu direktoram laikam var uzdot jautājumu. Finanšu komitejas sēdes laikā mēs konstatējam, ka mums nav lietuvības komunikācijas nodaļas vadītājas. Jūsu frāze bija tāda, ka nav vadītāja. Pašlaik ir? Ir lietuvības un komunikācijas nodaļas vadītāja. Mhm. Vienīgi štatu sarakstos ir, diemžēl, tehniska kļūda ieviesusies. Tur ir lietuvības nodaļas vadītājas. Uzrakstīta, tur būs jāuzties ar nozīmi un komunikācijas nodaļā. Un tad varbūt jūs no sākuma sakārtojat pamatdokumentu, jo es sapratu, jūs noslēdzat kaut kādas vienošanas vai amata apraksti ir jau lietuvības un komunikācijas nodaļas vadītājiem. Amata apraksts bija? A kāpēc amata apraksts neatbilst mūsu štata sarakstiem? Jo tāda darbinieka nav, jūs rakstat amata personai kaut kādu amata apraksta neizsistējušai štatai vienībai, ja? Nu kā tā var būt? Es tikai saku, ka jaunajos štatu sarakstos ir ieviesusies tehniska kļūda. Nu kāda starpība, jaunais vai vecais? Finanšu komiteja, jūs teicat, ka mums nav vadītāja. Uz ko es jums aizradīju, ja? Ka mums ir nolikumi, ir paredzēts. Nolikuma mums lietuvības komunikācijas nodaļē nav nolikuma. Denis apgalvoja, ka to var darīt arī bez balsojuma. Nepiekrītu, tāpēc, ka autotransportam mēs izgudrojam komunālajai saimniecībai, mēs apstiprinājam, kāpēc vienai struktūrai mēs nolikumu apstiprinājam sēdi, vienai nav. Tad mēs teicam, a ko tas lietuvības komunikācijas nodaļa dara, ja nolikuma nav, amata apraksta nav, un jūs teicat, tāda darbinieka nav. Nu, kā vietniekam liekas, ka vai izpildu direktora nevajag par to sodīt? Tā kā didžē kunga, ja kā mums saņem algu cilvēki, darot kaut ko, bet līdz galam nesaprot, ko jūs darba devējs prasīt. Tā, paldies vēl jautājumi. Atbildes, ne? Man ir jautājums, kas ir izdarīts pēc finanšu komitejas, kad deputāts Krīmans aizradīja, ka mums nekārtība un ka mēs strādējam apējot mūsu apstiprinātu nolikumu. Nu, pastāstiet godīgi, ko jūs izdarījat? Ko jūs izdarīt pēc tās sēdes? Tie ir gataloti grozījumi štatu sarakstos. Līgumi ir mūs amatu apraksti izgudroti. No kādu datumu viņi spēja? Jums Denis nokopējies. Man neko nekopē. Denis, jūs man kopē? Es nosūtīšos. Nu, pagaidiet. Nu, jūs atbildiet, varat mums audi ierakst. Es no kādu datumu tagad nepateikšu konkrēti. Labi, skaidrs. Vēl jautājumi? Tā. Jautājums, ja mēs pie 21 punktu atgriežamies atkal, un par vadītāju labi, es pieņemu to, ka ir kļūda, protams, to jau varēju šajā sēdē labot, tas nav šodien izgudrots, un mēs zinājam jau iepriekš, ka tā ir kļūda. Par to punktu bija deputāts, par kādu darbu deputāts var ziņot, ka viņš ir strādājis. Tā es arī viņš laikam nevaru sakrast. Nu, piemēram, vakar es biju pie kaimiņa, mēs aprunājāmies par novada lietām. To var uzskatīt par darbu? Tā skatās, lūdzu, Dēļu. Ir deputāta statusa likums, kur ir noteikti deputāta tiesības un pienākumi. Un arī izvēlēt no tā var noteikt arī deputāta. Šeit nolikumā es uzplēstu vārdu, neredzu par to uz kāda. Dokumenta man vajag balstīties, lai es varētu atnākt pie lietuvības un komunikācijas nodaļas vadītāja un pateikt viņai, ka es strādāju atbilstoši kaut kā. Nepaldies. Es pāču, runāšu. Pateikšu, ka es no rīta līdz vakaru staigāju pa kaimiņiem. Nu, jūs, es jau toreiz jums teicu, nu paskatieties, ko jūs darat. Nu, neko nevar paturpināt izbēgt. Tu visam? Man ir jautājums izpildirektora, kur izstrādē budžeti, cik es atceros, 15 miljoni. Pirmkārt, kāda summa paredzēta šogad deputāta atalgojumā? Būt liela cipara var palīdzēt mums. Pagriešu gadalību deputātiem. Ja? Tad man nāk otrais jautājums. Ja? A kāpēc jaunu kārtību vajag ievest? Tikai tāpēc, ka es pajautāju, cik legāli jūs saņemat atalgojumu deputātu mīnē.
Jo jūs savu skaidrumu perfekti rakstat, jā, ka, tūlīt pateikšanu, deputāti strādā pie sēdes materiālu iepazīšanas, izsaka savu redzējumu dažādas jautājumas. Ir deputāte pieņemšana, parasti šis laiks ir pirms un vai pēc domes sēdēm vai komitejas sēdēm, kur tiek piedāvāti iespēja darboties visiem deputātiem, lai precizētu šo jautājumu atlīdzības nolikumu, tika piedāvāti iespēja katram deputātiem paziņot par nostrādātu laiku, saskaņot darba laiku, uzskaitīt grafiku par iepriekšējo mēnesi. Man ir jautājums, ar kas un kāpēc vajag balsot pašlaik, ja jūs to visu darīt? Pašlaik atlīdzības nolikumā galvenokārt tiek veikti grozīmi, jo nav vairāk amata. Nu, par vietniku man nav pretenzijā. Kāpēc jūs menedžerējat atkal ar deputātiem? Un jūs nevarat ne finanšu komiteju, jūs man pašlaik nevarat atbildēt. Kāpēc? Kas tas ir pēc sēdēm? Priekšsēdētājs oficiāli teicu. Pēc sēdēm kas notiek? Deputāti sarunā. Es teicu, viss, tas nav oficiāli, nav oficiāli. A izrādās jūs maksāt algu. Jūs savu atbildi rakstat, ka izrādās, ka pēc sēdēm jūs šeit diskutējat par to, ka Krimans labs vai Rešinka nelabs, vai par citiem strategiskiem jautājumiem, vēl saņemat algu? Interesanta pieeja, ja vienlīdzības principu ievērošana. Man neviens nekad nepaziņoja, ka ja es palikšu šeit, tad es vēl saņemšu lielu algu, ka tas ir darbs, kuru mēs neprotokolēsim, bet kā jūs to visu saformējat pēc tam, uzskaita stabuli rakstu. Un vēlreiz atkārtošu, nu, laikam vairākumam tik grūti jau dzīvot, ja, ka mēs atnācam kalpot tautē, cik tas nav smieklīgi. Nu, un visi... Tas ir jautājumi? Mans viedoklis, vai es teiktu? Nē, tagad jautājumi. Gaidēšu deklāciju. Jautājumi ir? Atbildi būs? Jums uzrakstīja atbildi. Kāds ir domes lēmums par to, ka jūs varat pierakstīt vairākus... Pagaidiet, ir domes lēmums par to, ka mēs varam un vajag strādāt, par ko saņems atlīdzību. Par pieņemšanu deputāti, ja jūs atcerieties, ja mēs sēdējam vēl tur lejā, un es teicu, pieņemšana, ka deputāti nebūs apmaksāta, ja nebūs apmaksāta, es strādāšu katru mēnesi. Ja es pašlaik sapratu, ka jūs maksājat man kā deputātiem, kas ir pienākums, pieņemt cilvēkus, nesaņemot algu, man izpratnē. Tas ir divas stundas, divas mēnešus, nav tik grūti izdarīt. Ja tad es atsakos katru mēnesi, es negribu to lieku 3 eiro saņemt no jums. Un tad man tad lūdzu kopsavilkumu to, ko es prasīju. Kāds bija Felix, cik stundas viņš pēc sēdē nosēdē, izkristalizēja savu viedokļu, vai kāds cits deputāts, lai man redzētu un izvērtēt, vai cik tas ir korekti. Man izpratnē, deputāti var atteikties no algas. Es deputātiem pieņemot lēmumu, var atteikties no algu, un tad strīda nebūs. Kas vairāk strādā? Ir cilvēki, kuri sēž, saņem algu, ir cilvēki, kuri runā, saņem to pašu. Tagad jautājums ir. Viss, skaidrs, man jautājums vietnīkam. Kāda ir uzskaitījis dokumentācija par to, ka jūs aprēķināt deputātiem vairāk, nekā viņi piedalījies oficiālas komitejas, sēdes un ārkārtējas un kārtējas sēdes? Es nekā deputātiem neaprēķinu. Bet jūs vietnieks, jūs... Es neiepriekinu neko deputāti. Jūs, jums ir kādi dokumenti, jūs dzirdējat jau iepriekšējā finanšu komitejā, iepriekšējā sēdē, es teicu, ka man liekas, ka nepamatoti deputāti saņem atalgojumu. Jūsu rīcība ir kaut kāda, ka vietniekam? Vai jūs ko, vietnieks un vietnieks? Aha, paldies, visu jautājumu nav. Tā, tad es piedāvāju atbrīvot jūs no amata un mirs, jā. Tāds vietnieks, kurš neko nedara, nesaņem atalgu, nu vēl kaitniecība sanāk. Faktiski. Tas ir jūsu viedoklis. Mans viedoklis ir redzējums tāds. Tā, kad ir piedalīties debatēs? Lūdzu. Debates ļoti vienkārši, ja par vietnieku punktu kaut kādu var tur strategiski pamainīt, ja par deputātu atalgojumu mani izpratni, ja jums paši nav skaidrs, ja ko jūs gribat, ja jūs gribat šeit pelnīt naudu, ne tiek paceliet normālu roku, Aglunas novada domes sēdes laika, kā es kadros arī piedāvāju stulbu, visiem liekas bija nenormāli, piedāvāt normālu kaut kādu algu, tur 30 eiro mēnesi, un tad atkrīt jautājumu, cik tur komitejas viņš piedalījies, vai tad. Jums bija viss smieklīgi, kā Lielcipra teica, nu, labāk par nostrādātiem stundām, jā, viss.
Nostrādātās stundas ir dokumentāli pierādāma tikai ar protokoliem. Ja? Visu, ko jūs pirms, pēc, tas ir tā filkina grāmata. Ja? Jūs varat rakstīt, un tad būs pozīcijas, vai vairākumu deputātiem pietiek uzrakstīt, ka es strādāju ar deputātu Petersonu. 7 stundas būs apmaksāts citam deputātiem. Kas būs par kritēriju? Kas būs tas vērtītais? Izpildu direktora, kuru es ierosināju 3 reizes atbrīvot no amatā, un deputāti par to saņem bonusu, ja klāt. Izpildu direktors var pierakstīt stundas. Ja. Nenormāla rīcība amorālam deputātam. Ja. Nu, nav tik nabaļi mēs, lai 10 eiro dēļ ja atļaut izpildu direktoram vērtīt, vai tas nostrādāja perfekti deputāts, vai nenostrādāja. Līdz ar to saņemot lielāku algu. Paldies. Paldies. Jūs būsiet tā, kurā atvainojat. Jūs piedalīties debatēs. Jautājumu nav vairāk. Tā, vēl kas gribu piedalīties debatēs. Un bija paldies, varam tad balsot? Man priekšlikums. Visus grozījumus atliek, izskatīt finanšu komiteju vēlreiz, ja ņemot vērā visus izteiktus viedokļus finanšu komiteju arī šajā sēdē, atrast kaut kādu kompromisu. Varbūt es redzu tādu stubu risinājumu, ja pie apstiprinātā budžeta paredzēt ik mēnešu atalgojumu kaut kādu atlīdzību atvainot deputātiem, kaut kāda mērogā, ja, un viss, ja. Pārtraukt tādu iespēju, ka kaut kāds var sarakstīt vairāk vai mazāk, un no tā, vai es tuvāk jums, vai tālāk jums, man būs atalgojums. Paldies. Tad jūs piedalāt lēmu projektu? Atliekt jautājumu, novirzīt atkal finanšu komiteju un izskatīt viņu. Tā, Kaspar, Vadims, lūdzu, Kaspar, Igors, Vadims, par, Kaspar, tā, Pušnikovs, Andris, Juris, Dimpers pret un atturas. Lolita, lēmums nav pieņemts. Tad balsojam par lēmumu projektu. Izteiktu iepriekš. Kas par? Tā, par es, Juris, Aleksandrs, Andris, Pelkcis, par. Kas pret? Igors, Vadims pret un atturas. Lolita. Lēmums ir pieņemts. Lūdzu manu komentāru pie pret. Pret tīri tikai tāpēc, ka 21 punkts nav grāmatvedības viedokļa nekā pārbaudāms. Un ļoti daudz riska faktori šajā punktā ir iekļauti. Tā ir nauda, ko mūsu nodokļu maksā. Paldies. Tā, nākošais jautājums ir 12. Par izmaiņām amatu sarakstos. Ziņā, kas mums savukums.